have a baby by me, baby. Be a millionaire, right? Sveicināti, darbie draugi! Esiet sveicināti jaunā Ozija Channel sērijā. Šodien mēs parunāsim par sen neskartu tēmu, kas ir šis kumeliņš Chryslers LHS. Šodien es gribu jums pastāstīt, kas Chrysleram ir pa gadu noticis, kopš viņš tika labots tur pēc trakajiem ceļojumiem, pēc tam gājis tehnisku apskatu. Viņam uz doto brīdi pēc aptuveni viena mēneša ir jāiet atkal tehniskā apskata. Es jums gribu pastāstīt, kādā stāvoklī ir viņš, kas, kur un ko ir jālabo. Nu, kaut kā tā kā iekārtojamies un sākam skatīties. Sāksim ar to, ka es gribētu atzīmēt vienu lietu, kas it kā ir pozitīva. Šai mašīnai ir ļoti liels aizmugurējais bumpers. Ja? Un man gadījās tāda situācija, kad kaimiņš man ieskrēja bumperā, noskrāpēja viņu un par laimi man tika pilnībā pārkrāsot šis bumpers. Tas piedeva mazliet frišāku izskatu mašīnai. Protams, pati mašīna uz doto brīdi, viņai ir 20 gadi, viņai ir pilns ar visādām mini skrambiņām, viss kaut ko, bet es nedēļšu, ka viņa izstās ļoti slikti. Nu ko, tas ir tas, es tā mazliet tikai gribēju pasāstīt par bumperu. Es esmu ļoti laimīgs, jo viņš tiešām ir ļoti labi nokrāsots. Un ejam tālāk. Nu lūk, tagad ķersimies pie tehniskās lietas. Iespējams, ka es kaut ko varbūt arī nezinu, bet varbūt arī to, ko es zinu, varbūt tas arī viss, ko es zinu, un vairāk man neko nevajag zināt. Tātad uz šo tehnisko apskati man, kad es gāju pagājušā gada tehnisko apskati, man pateica, ka nedrīkst būt vienā lukturī ar pagriezienu rādītāju gabarīts. Nu lūk, un viņš izteica brīdinājumu tā kā un teica, lai uz nākamo gadu būtu jaunī gabarīta lukturi. Tad nu lūk, es tajā sistēmai nekad neesmu cauri gājis. Es arī neesmu nekāds tur elektricis, bet es cik saprotu, tas nav nekas baigi sarežģīts. Es iegādājos marķētus gabarītu tādus lukturīšus led. Man personīgi nepatīk, tas izbojās to vecās mašīnas šarmu, jo viņas noteikti košas būs, tonis gan jau būs kaut kāds balts, un nu, visdrīzāk, ka nepiestāvēs. Tad, nu lūk, uz nākamo tehnisko apskatu man ir jāpieliek šitie gabarīti lukturīši. Kā es saprotu, man ir jāatvieno vadiņi, kas ir tagad pie esošā gabarīta, vai nu viņi kaut kā būs jāpagarina, un jāizvelk līdz bumperam, un principā man pat vēl jāizdomā, kurā vietā viņus varētu likt. Viņi varētu būt šeit. Es nezinu, šeit. Kur viņš? Ja es atradīšu sieliču pagājušā gadā, kad es biju tehniski apskatē, kur tas vīrietis kaut ko nokomentēja par šitām lampām, par gabarītiem. Viņš nevar būt ar virzienu rādītāju vienā blokā, jā? Jā. Nu, tas ir viens bloks. Man te ievar, var miglā ievar. Var uzlikt atsevišķi gabarīti pārdomās, tādā diodīgas, no marķētas, protams. Tātad, ja gadījumā es atradu, tad viņš tur teica kaut kādas variants. Ja neatradu, tad neatradu. Nu, lūk, varbūt jūs komentāros varat, kādam varbūt arī ir amerikāņi, kuriem ir tehniski apskatē piespieduši tā kā, ielikt gabarītu lukturīšu. Tad palīdziet varbūt komentāros savu padomu iedodiet, kur viņus labāk likt. Mēģināšu likt klāt es pats viņus. Es domāju, tur nevajadzētu būt sarežģīti. Savienot vadiņus. Nu vienkārši sabojā visu izskatu, saproti. Nezinu, kur viņu likt. Nu, tas ir viens no, kas man ir jāizdara uz tehnisko apskatu. Starp citu, braucot uz šeien, bija tā, ka es pilnībā nomazgāju mašīnu. Viņa spīdēja un laistījās. Un te ir tāds zemes ceļš, un loģiski mašīna visi noputēja. Man ļoti žēl, jo es gribēju uz video tīru mašīnu. Bet par cik man ģimene papildinājusies un mums bija mazs bērniņš līdz, tad tāda viss klusākā un daba draudzīgākā vide bija reku šitais mežiņš. Un tāpēc mēs atbraucām uz šeit. Tas tā atkāpjoties no tehniskajām lietām. Nu labi, iesim tālāk, skatīsimies, ko vēl jālabo, ko es pats mēģināšu labot. Bija tāda situācija, ka es esmu pūrnu jau pats patstāvīgi jaucis sārā. Es neesmu nekāds tur mehāniķis, principā manā dzīvē ļoti maz bijusi pieredze labot mašīnas. Bet es uzņēmos un vienu dienu man bija pagājušā ziemā nobrucis ventilators, kas dzesē dzinēju. Nu lūk,
Viņš man bija beigts, es atradu lietotu, man no Jelgavas atveri nopirku, un es izdomāju, pats saviem spēkiem viņu nomainīšu. Tātad mana pieredze jau bija skrūvēt vaļā pūrni. Te nekur nekad netiek klāt, jo vienmēr viss ir pilns, viss ir pieskrots, tā ka te nevar nekur iebāst roku, tāpēc ir jājauc ārā. Nu lūk, tātad es esmu mainījis pats radiatoru, un vēl kaut kādus mēnešus apakaļ es iegādājos jaunu trubu, kas ir iet no radiatoru uz dzinēju. Vecā truba pilnīgi beigta jau bija, nu, es nezinu, cik viņai 11 gadi gan jau, ja viņa dzīvē nekad nav mainīta, tad ir 20 gadi jau. Nu, lūk, viņa man izdila un sāka tecēt ārā antifrīz. Tad vienu dienu es iebraucu servisā, man tur savilka ar hamutiem, lai es mums varu pabraukt. Nu, tad, lūk, es ilgstoši negribu tā braukāties, jo te tomēr ir spiediens, un es pats mēģināšu uzlikt šito trubu, nekas īpaši grūts nav. Cenas ziņā viņi man izmaksāja 28 eiro. Nu, viņi stingri, viņā iekšā ir noteikti tur kaut kas tur iekausēts. Radiators ar citu lietotu es atradu pa 20 vai pa 40 eiro, es tagad nemācēšu pateikt. Laikam pa 40 ar visu piegādu no Jelgavas. Jauns tāds maksāja 120 vai 140, tā arī neatceros, es jau biju kādu laiku apakaļ. Nu, lūk! Tātad šito trūbu es vēl gribu nomainīt, tas, protams, nav saistīts ar tehnisko apskatu, bet pirms tehniskās apskates es to gribu izdarīt. Runājot par tehnisko apskati, es aizmirsu pie lampām pieminēt vēl tādu lietu, ka ir nevis izdedzis, bet čakarējās ar kontaktiem. Vai varbūt arī lampiņa jau pieskara ir aizgājusi. Nedeg tuvais uguns. Un šim Chrysleram, es domāju, ka arī citām markām un citām modeļiem ir tāda pati problēma, ka tu spuldzīti nevari nomainīt, vienkārši paņemt un nomainīt. Atceros, man agrāk senos laikos bija BMW E36, un tur vienkārši pacēla kapotu, nomainīt spuldzīti un gatavs. Tad, nu, lūk, šeit tā neies krastā. Te ir, cik es zinu, ja ņem oficiāli, tad bija tā, kad laikam bija jāņem nost bampers un jāskrūvē vaļā lampa, un tad tu viņu vari izbīdīt, jo bamperis viņu aizsedz, viņš viņu neļauj izbīdīt, lai tu tiec klāt. Un otrs variants, visdrīzāk, ko es izmantošu, būs tas, kad es te jaukšu vaļā, lai varētu nomainīt šito trubu, un te es tikšu klāt arī pie lampas. Nu, lūk, tātad vēl jānomaina tuvais, lai varētu iziet tehnisko apskati. Nākamā lieta, ko es gribētu piebilst saistībā ar tehnisko apskati, kārtējo reizi varbūt kaut kādu auto speču, ka varat ierakstīt komentāros, vai tā ir vai nav, es nezinu, bet kā jūs teicu, pirms apskats, es domāju labot visu, ko es vien redzu, ko es zinu, ko vajadzētu labot. Tātad pirms apskats es gribētu novērst vēl šo. Es ceru, ka kamerā var redzēt. Tagad man ir bagažnieks vaļā un durvis vaļā, tai papildu lampiņas, bet man deg ABS un track-off lampiņa. Kad es biju servisā, pēdējo reizi man bija diagnostika, man pateica, kas pa vainu. Ir jāmaina bremžu dačiks. Dačiks vienam ritenim, aizmugurējam. Tas, to es arī painteresējos pie lietotām mašīnām. Atradu, kad kaut kur ap 20 eiro lietots dačiks un nu, plus vēl kaut kur samaksāt kaut kādu naudu par darbu. Tad, nu, lūk, tad, kad es to nomainīšu, tad šitās divas lampiņas pazudīs. Bet kā jau es teicu, ja kāds zina, varbūt komentārus ierakstīt, kā īsti ir vai par šitām lampiņām kaut ko tehniskajā apskatē liek vai neliek, vai var iziet vai nevar iziet. Sakarā ar to, ka šis šodienas sērija ir par auto, konkrēti šodien par Chrysler LHS, es jums gribētu parādīt vienu mājaslapu, kas palīdzēs tiem, kas taisās iegādāties auto, vai arī tie, kas varbūt tās grib savu auto pārbaudīt. Es savu mašīnu pārbaudīju, re, kur ir saits. Sākam emkarvertikal.com, ievadam mūsu vinkodu, kamēr vinkodas apstrādājās, tikmēr var palasīt dažādas interesantas faktas par automobīļiem. Tuliņās viņš ielādēs un mēs redzēsim kaut kādu informāciju par mašīnu, par kuru mēs interesējamies. Tad nu lūk, reku Chrysler's LHS manējais ir. Te var nospiest podziņu pilna atskaita, mēs saņemsim pilno atskaitu un kā redzams, viņš tagad izsniedz kaudzi ar datiem par manu mašīnu. Te mēs varam vērot, ka ir sadaļa labajā pusē, kur visādas iespējamās informācijas veids var saņemt. Rekords sarkan ir atzīmēts, es nospiedīju šī burtiņa, lai var izlasīt pauzītē. Viens ieraksts, tas ir par Virģīniju 2005. Gadā.
kā redzams, rekur, mana mašīna pēdējo reizi Amerikā bija 2005. Gadā, tātad viņa jau 14 gadus ir Latvijā. Nu lūk, tad mēs varam iet cauri dažne dažādai informācijai par mašīnu. Rekur kopējais vērtējums, ja, kā tiek novērtēts pēc šī kara vertikālas skalām mašīna. Tālāk mēs varam redzēt kaut kādas valstis, kurās ir bijusi vai nav bijusi kaut kāda reģistrēta zādzība, vai kas tam līdzīgs. Tad lokācija, mūsu auto ir no Amerikas atceļojis uz Eiropu, konkrētāk uz Latviju. Starpā es gribētu pieminēt, ja tiem, kam tiešām paliek interesanti uzzināt kaut ko par savu auto vai par potenciālo, ko vēlaties iegādāties, neaizmirstiet, ka links uz šo mājaslapu būs aprakstā zem šī video, tā kā droši pačikojiet. Šeit var redzēt, starp citu, komplektāciju, diezgan bagātīga komplektācija, priekš 20 gadus veca automobīļa, es tā uzskatu. Ja jums ir savādāks domas, droši varat izklāstīt savas domas. Nu jā, un rekur... Pašās beigās, ja mēs skatāmies, mēs redzam, ka tur, kur ir rakstīts pievērsiet uzmanību, ja, ka būtiskas problēmas nav atrastas. Tad mans kreislerīts ir tīrs, viss kārtībā, viss ir forši. Vēl šī stāstā par auto gribētos pieminēt vienu lietu, par ko es 100% neesmu pārliecināts, bet ir aizdoma, ka auto izpūtējiem ir divi bunduļi. Es ceru, ka es nekļūdos. Nu, ir viens bunduls un pa vidu ir tā kā arī, es vienkārši saku, ka es neesmu nekāds auto speciālists, ja. Tur ir laikam vēl viens bunduls vai vēl kaut kāds paplašinājums, no kura man liekas, ka caur kuru iet gaiss cauri. Jo ziemā varēja redzēt pa vidu mašinai dažbrīd tādas tā kā tvaika dūmus. Un es pieļauju, ka varbūt tās būs jāmaina vai nu viss izpūtēs, vai varbūt arī būs jāmetina tur ciet kaut kas. Nu lūk, tas ir par mašīnas apakšu. Runājot vēl par apakšu, par auto piekari, par to it kā sūdzību nav. Mašīna ir tā kā tanks, viss Rīgas bedrs. Salīdzinot ar BMW, kas bija agrāk mums, viņš ir daudz izturīgāks, viņš braukā, nekas mums neklab, visi mīgs, kluss un forši. Tā kā pagaidām par to uztraukuma nav un tur jābūt visam kārtībā. Tad nu lūk, draugi, šis bija mazais apskatiņš, nu to principā es pat nenosauku par auto apskatu sēriju, bet tas bija konkrēti par manu auto un kas viņam ir jāsalabo, lai iziet tehnisko apskatu un lai vispār būtu labāk pašsajūta. Kā jums liekas, vai priekš 20 gadīgas mašīnas tas ir daudz, ko jālabo? Tas ir viens jautājums. Otrs, protams, tie, kas seko ilgāk, tie jau zina, ka es jau esmu ļoti daudz ko labojis šitai mašīnai. Paldies Dievam, pagaidām viņa vairs neko tik ļoti traģiski neprasa un mēs braukājamies un viss forši. Protams, mēs kopš bērna ienākšanas vairs nebraukājam tik daudz, kā agrāk braukājam. Tas ir viens. Un vēl, ko es gribēju, es tā skatos, ka šī video iespējams, ka es būšu piespiedis jūs komentēt vairāk, atstāt komentārus. Tad, nu, lūk, man ir viens jautājums jums, skatītāji, kā jums liekas, vai šis Chryslers LHS izies ar pirmo reizi nākamo tehnisko apskati? Nu, lūk, es domāju, ka šodienas sēriju mēs noteikti beidzam. Tluņās būs vēl viens kadrs no GoPro kameras, ko es nofilmējis biju, ja to jūs arī neaizmirst apstīties. Un vēl es gribēju jums atgādināt, neaizmirstat, ka Car Vertical links ir aprakstā zem šitā video. Noteikti iečikojiet, apstīties, jums noteikti varbūt pašiem būs interesanti pavērot savu statistiku auto vai arī potenciālu, kur jūs vēlaties nopirkt. Nu un jā, es domāju, kad skatāmies to nākamo kadru. Yep. Šādi izskatījās pirms vispār filmēšanas sākās. Reku līdz visas tehnikas, maisa, somas ar visiem statīviem. Un jā, mēs pirms filmēšanas ēdīsim mājās gatavot ēdienu. Kāpēc tāda situācija radās? Tāpēc, ka mazais burbulīts, tad, kad mēs bijām ielikuši šķīvītī savu ēdamo, viņš sāka psihot un baurot. Viņam bija jāiet āriņā, bija pēc plāna. Un jā, mēs devāmies pie dabas filmēt šito sēriju, ko jūs tikko skatījāties. Paldies, ka noskatījāties, un es ceru, ka kā vienmēr tradīcijas turpinam, pagājušajā gadā jūs smuki saspiedāt laikus saistībā ar Chrysler, ceru, ka tagad arī būsiet laiku nospieduši video, kā sakās, lai mūsu kumeliņam ilgs mūžs, un tiekamies kādā nākamajā video, atā!
Dārgie draugi, šis ir video beigu kadrs, kurā es vienkārši gribēju jums atgādināt. Lūdzu, nepiemēslojiet dabu. Mēs vienkārši filmējam un viss mešs ir piecūkāts ar visādiem netīrumiem un miskasti izmētāts un nekas nav savākts. Neesiet cūkas, atā!